Būvniecības nams Kurš ir atvēris jaunu veikalu vienības gatvē 113. Sagaidot pavasari, mēs piedāvājam dažādas preces priekš dārziem, priekš dzīvokļu atjaunošanas, ir jaunas tapetes, ir skaistas krāsas, ir skaistas grīdas, ir lamināti. Mājokļa atjaunošana ir viena no pēdējā gada laikā vērojamām tendencēm būvmateriālu pircēju vidē. Mūsu jaunais veikals ir viegli pieejamā vietā Mārupes un Ziepniekkalna iedzīvotājiem un pa ceļam braucot ārpus Rīgas, gan Jelgavas, gan Plakanciema virzienā. Mikrorajonā ir daudz privātu māju un dārziņu, kur ikdienas mājsaimniecības vajadzības ir pastāvīgas. Turklāt šajā mikrorajonā tā ir vienīgā būvmateriālu tirdzniecības vieta. Mūsu jaunais veikals ir plašs un vēl ērtāks individuālajiem pircējiem, tiem, kas būvdarbus veic paši. Būvniecības nama Kurša darbības pamatvirziens ir būvmateriālu tirdzniecība, taču ir pieejamas dažādas preces, arī dārzu īpašniekiem, preces mājsaimniecībai, sadzīves tehnika, dizaina elementi. Visplašākais sortiments vismaz 40 000 dažādu produktu, kas jums varētu interesēt. Laipni gaidīti!